Pirms rīt gaidāmās jaunā sasaukuma pirmās Rīgas domas sēdes, šodien pašvaldībā iekļuvušās labējās partijas solīja darboties vienotā blokā, lai jau šā sasaukuma laikā cīnītos par varas pārņemšanu. Politikas vērotāji gan šaubās, vai tas būs iespējams, tikmēr pašreizējā Rīgas domas koalīcijas steigšus mainījusi domas darba nolikumu, lai saglabātu pozīcijas komisijās, kur pēc vēlēšanām tās kļuvušas vājākas. Tematu turpina Kārlis Roķis. Kaut gan pēc pašvaldību vēlēšanām labajām partijām līdz varas pārņemšanai Rīgā pietrūka 3 deputātu vietu, tās aizvien cer nomainīt pašvaldības vadību. Iedomājieties, ja šodien vai vakar cilvēkiem māca aizpildīt vēlēšanu, to mēru vēlēšanu biļetēni, ja domas priekšsēdētāji vēlēšanu biļetēni, tur ir jautājumi, kur viņiem nopietni jārisim. Mums tādas problēmas starp 28 nav. Opozīcijas bloks par savu mēru un vicemēru kandidātu izvirzījuši reģiona apvienības līderi Mārtiņu Bondaru un jaunās konservatīvās partijas priekšsēdētāju Jāni Bordānu. Pat ja pie varas neizdosies nokļūt uzreiz, labējās partijas ir gatavas gaidīt. Nevajadzētu patreizējai koalīcijai justies droši, ka 4 gados tik garantētu viņu varas nesatricināmību. Es domāju, ka nē, ka nekur nav teikt, ka arī 4 gados nenotiek izmaiņas Rīgas domē, un to mēs arī iesim. Mēs cīnīsimies par varu arī šobrīd visu šos 4 gadus. Jaunievēlētie domnieki aizvien cer, ka to pusē varētu pārnākt kāds no pašreizējās domas koalīcijas deputātiem, jo vienotība koalīcijā pēc opozicionāra teiktā nemaz nav tik liela. Tikmēr politbloks Ivars Ijabs opozīcijas manevrus sauc par izrādīšanu no savu vēlētāju priekšā. Es domāju, ka šobrīd mums ir darīšana ar tīri rituālu darbību, lai opozīcija parādītu saviem vēlētājiem, ka viņi sāk strādāt un ka viņiem ir kaut kādi grandiozi plāni. Saskaņas deputāti gan Saeimas, gan arī Rīgas domas līmenī ir bijuši lojālāki savas partijas vadībai nekā vairums to latviešu partiju. Deputāti līdz ar to iedoma, ka kāds no, piemēram, gods kalpot Rīgai, tūlīt ņems un skries projām un gribēs strādāt Bondara vadībā. Šobrīd es domāju, ka tādas ilūzijas ir liekas. Opozīcijas ietekme pašvaldībā gan varētu mazināt šodienas domas ārkārtas sēdē grozītais pašvaldības darba nolikums, kas turpmāk pašreizējām varas partijām nodrošinās stabilu vairākumu visās Rīgas domas komitejās, arī nākamajā sasaukumā, kurā tās būtiski zaudējušas svaru. Izmaiņas parāds, ka turpmāk deputāti varēs strādāt vairāk nekā 2 komitejās. Opozīcija gan prasīs šo lēmumu atcelt vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrijai, kā arī neizslēdz iespēju šo domas lēmumu apstrīdēt Satversmes tiesā. Karls Roķis, Ivars Žepickis, Latvijas televīzija.